Re, viss ēters ir te! Siltā ziema un nelielais nokrišņu daudzums ir tikai daži no iemesliem, kas veicinājuši ērču skaita pieaugumu visā Latvijā. Šogad ērču encefalīta endemiskajā teritorijā iekļauti jau 26 novadi. Līdz šim Latgalē bija konstatēts salīdzinoši mazāk slimību pārnēsājošo ērču nekā citviet, un endemiskajā reģionā bija iekļauts tikai viens novads Rugāja, taču tagad tam pievienots arī Vārkavas novads, un cilvēki pēc palīdzības biežāk vērsušies arī lielākajās Latgales pilsētās un turpina Latgales kolēģi. Ērces šosezon ir tikpat aktīvas kā pērn, taču saslimšanas gadījumu novērots vairāk un ērču encefalīta endemiskajā teritorijā Latgalē blakus Rugājiem pirmo reizi iekļauts arī Vārkavas novads. Bērni šajos novados var saņemt valsts apmaksātu vakcīnu, arī pieauguši aicināt ievērot īpašu piesardzību. Vārkavas iedzīvotāji to ir ņēmuši vērā. Notiek mūsu drošības, protams, ievērojam. Nu, viņi jau porgalvīgi arī nastaigoja tur pa pļavam, pa mežam, tā ir bezmierkīgi, kur jau to sērci sastopamas. Protams, ka nu, pie mums apkārtni teritorijas lielāko daļu tiek kūptas, pļauti zolīni, nu, varbūt topies to ērču mazāk. Jā, esam pūtējušies. Vārkava ir arī ērču tamā zonā, tamā beistamā, jā, esam pūtējušies, jā. Arī Vārkavas novada Upmalas pagastā vakcināciju ciklu uzsākuši jau pa 80% iedzīvotāju. Līdz šim te nav novēroti saslimšanas gadījumi, tomēr paļauties tikai uz vakcīnu ārsti neiesaka un cer, ka izņemtās ērces cilvēki pārbaudīs biežāk. Porbaudiešana ir tā, ka nu ne visi porbaudu, jo tie ir jovat ērce, tad ir jotransportīvi uz Reigu. Ja jobot dzīvai un jonudot laboratorijā porbaudiet. Nu, porbauda rati kurš. Arī reģiona lielākajās pilsētās Rēzeknē un Daugavpilī ērces manītas. Piemēram, Rēzeknes slimnīcā pēc palīdzības vērsušies jau 92 cilvēki. Trīs no viņiem diagnozes saistītas ar ērču encefalītu. Ērces ir visur, arī pilsētā, pilsētas parkos, zolojos. Tā ka īspēja inficētīs ir jebkurā vītā. Atejot jūs mojum, vajag nosagiepties, apsaskatīt, vai nav piesasaukuši, kur kāda ērce. Un, ja gadījumā tas tā ir, tad obligāti ir jāsagrīžās orsta praksī vai pie medikiem. Pērn no 1753 pārbaudītām ērcēm inficēti bija 3,3%. Šogad lielākā daļa ērču encefalīta endemisko teritoriju konstatētas Kurzemē 16 novadi un Vidzemē 8. Latgalē pagaidām 2. Ārsti atzīst, tā ir nozīmīga statistika, kurai vajadzētu mudināt cilvēkus rūpēties par savu veselību un ievērot papildus drošības pasākumus. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.